Re, viss ēters ir te! Taps pētījums Latvijas iedzīvotāju attieksmi pret imigrāciju un imigrantiem. Par galvenajiem secinājumiem šorīt plašāk izvaicāsim Latvijas Universitātes filozofijas un socioloģijas institūta pētnieku Mārtiņu Kaprānu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Pavisam noteikti aktuāls temats. Pat labam vērojot tieši ģeopolitiskos procesus blakus Eiropai, mūsu valstī un arī notiekošos Eiropas Savienības ārējās robežas, kāda iezīmējas Latvijas iedzīvotāju attieksmi pret imigrantiem un imigrāciju? Tā imigrāntu grupa, kuru jūs uzrunājāt, protams, ir tad specifiski tie patvērumu meklētāji, un tā arī vienmēr būs specifiska, bet kopumā varētu teikt, ka viena liela Latvijas sabiedrības daļa dzīvo kā tādā apmulsuma stadijā vai tādā kā uz krustcelēm, kur no vienas puses viņi ļoti labi saprot, ka mums Latvijā cilvēku skaits ir tāds, kāds ir, un darba roku skaits ir tāds, kāds ir, un viņi redz un dzird arī mūsu vietējais uzņēmējs, kas ik gadu atgādina pēdējos gadus īpaši, ka trūkst to darbu, tā darba spēku, un kad vajadzētu ļaut šeit ierasties cilvēkiem strādāt, bet ir vienlaikus vienā lielā sabiedrības daļā šī pašaizsardzības sajūta, sajūta, ka mūsu identitāte var tikt apdraudēta, ka mūsu kārtība, sociālā kārtība var tikt apdraudēta, jo šis stereotips, ka imigranti līdzi nes arī potenciālu draudu, tur, nezinu, noziedzības līmeņa paaugstināšanai, tas ir pietiekoši iesakņojies Latvijas sabiedrībā. Bet tas apmulsums joprojām liels? Es pat teiktu, ka viņš kaut kādā ziņā pieaug, tieši pateicoties tam, ka pieaug arī šī nepieciešamība pēc darbrokām. Nereti dzirda tādu teicienu, ka mēs jau esam tādi viensētnieki, kārtīgi viensētnieki, un tad tiešām tie svešie, kuri nāk pie mums, mēs tos uzreiz automātiski kā draudu uzskatām. Vai tiešām tas arī tāds vēsturiskās kaut kāds zemapziņas princips mūsos dzīvo? Vēsturisks droši vien, īpaši, ja skatās tik tālu kā uz padomu laikiem, kad, protams, imigranti īpaši ratmodas laikā spēlē vien būtisku lomu, jo uzskatīja, ka tie apdraud kaut kādā ziņā latviešu nācijas pastāvēšana. Bet šodien, protams, tur ir nedaudz citi avoti šīm bailēm, un tie ir lielā mērā saistīti ar patvērumu meklētājiem, bēgļiem. Un kaut kādā ziņā pagrieziena punkts bija pagājušajā desmitgadē, 2015. Gadā, tā sauktā Eiropas bēgļu krīze. Atcerieties, arī šeit Latvijā diezgan svārstīga bija sabiedriskā doma, sākotnēji pietiekami pat kaut kur pretīm nākoša, bet diezgan ātri, īpaši, kad parādīja, kas notiek dažās rietuma Eiropas pilsētās, tā attieksme kūleni apmeta un faktiski nostiprinājas tāda ļoti noteikta pret bēgļiem vērsta attieksme. Un šīs bailes kādā ziņā pārnesas no bēgļiem, no patvērumu meklētiem uz visu imigrantu kopumu kā tādu. Pat tiem, kas, piemēram, tur var braukt šeit strādāt, nezinu, no Ķīnas vai no Indijas, arī tai skaitā. No Ukrainas un Baltkrievijas. No Ukrainas un Baltkrievijas, bet kopumā es teikšu, ka tur ir zināma tāda hierarhija, no kurām valstīm Latvijas iedzīvotāji būtu gatavi. Ir labie gatavi migranti un ne tikai. Tur ir ļoti izteikti, jo tuvāka un kulturāli tuvāka, ne tikai geogrāfiski tuvāka, jo, protams, tā atvērtība ir lielāka. Bet arī tur jāskatās ir, jo, ja mēs tur skatītos detalizētāk pret Ķīnas un Indijas imigrantiem, Latvijā pietiekuši lielas grupas, īpaši, studēt gribētāji arī, tur tā atvērtība ir manāmi lielāka nekā pret tām saucamajām tradicionālajām, bēgļu valstīm, kā Afganistāna, Sīrija, Somālija, tur uzreiz ir pilnīgi citi ieslēdzās mehānismi. Vai šo atvērtību var vērtēt arī, piemēram, latvieši vienā pusē, Latvijā dzīvojuši citautieši, varbūt jaunāki cilvēki, vecāki gadgājumi cilvēki? Es domāju, ka īpaši svarīgi būtu uzsvert to latvieši un citautieši, jo tas ļauj bieži vien saprast to kaut kādu iekšējo attieksmi pret imigrantiem atšķirību, kaut kādu to nozīmi, jo latviešu vidū kopumā mēs varam pamanīt, un tajā mūsu pētījumā arī tas diezgan ir uzsvērts, ir konservatīvāka, noslēgtāka pozīcija, nezinu, vai tas saistīts ar viensētniecību vai ar kaut ko citu, bet tas ir diezgan uzskatāms, jo arī tas savā ziņā korelē ar to, ka mēs redzam, ka mazās Latvijas pilsētās un lauku teritorijās arī kopumā ir lielāka pretestība pret, imigrācijas politikas liberalizēšanu un lielāku imigrantu skaitu uzņemšanu Latvijā. Bet skaidrs, ka raugoties uz demogrāfisko situāciju un jau vairāk tādā ilgtermiņā, visticamāk, ka mēs bez tās migrācijas tomēr īsti nevarēsim. Būs grūti, jo mēs jau redzam arī gan mūsu mazie un vidēji uzņēmēji, gan arī ekonomikas politikas plānotāji to atgādina un arī kopēja perspektīvā skatoties, lai kā arī Covid situācija attīstītos, mums tā bija uzņēmēja darbībai un ekonomikai arī jātīstās un tiem cilvēkiem vai precīzāk tiem uzņēmējiem, kuriem vajag laukos, piemēram, darba rokas vai noteiktās nozarēs darba rokas, viņi jau nekur viņus nevarēs citur dabūt. Vienīgais, ja tur visur pēkšņi nesaradīsies ļoti gudri roboti.
un visu to nesāks darīt. Ja jūs nu pat pieši pieminējāt darba rokas, pētījumā apskatīt arī remigrācijas ideja vai, nu, teiksim, šis darbaspēka trūkums, varbūt patriotisms, piederības sajūta mūsu valstī ir tāds gana spēcīgs arguments tiem latviešiem, kas šobrīd ir devušies uz citām valstīm, lai tad viņi atgrieztos mūsu valstī. Jā, nu, mums arī pētījumā ir tāds nedaudz eksperimentāla pieeja, kur mēs vienai daļai respondentu ļāvām, tā teikt, īpaši noskaņot. Mēs viņus noskaņojām īpaši uz šīs remigrācijas viļņa, cik tas ir svarīgi un labāk nekā vienkārši pieņemt imigrantus no citām valstīm. Un tik tiešām Latvijas sabiedrībā tā ir tāda visvairāk atbalstītā pozīcija kā alternatīva tādai klasiskai imigrācijas politikai. Bet tas, ko mēs arī redzam, ka nu, lielā mērā no citiem pētījumiem un gatavības mūsu tautiešiem braukt apakaļ, tā ir diezgan zema, un teiksim tā, ka lielā daļā Latvijas sabiedrības tā tomēr balstās tādās ilūzijās, ka nu, tiešām visi ļoti grib braukt apakaļ, kas tā īsti nav un nav pamatos. Nu, ko, jutīgs jautājums, kas pilnīgi noteikti mūsu darba kārtībā un dienas kārtībā būs un būs un būs. Paldies liels par ieskatu. Paldies. Mārtiņš Kaprāns, Latvijas Universitātes filozofijas un socioloģijas institūta pētnieks šorīt pievienojās mums uz sarunu runājām par migrāciju, imigrāciju.